robisz na modelu technologią strzelać. No, tak, znaczy, jest to taka generalna Droši varēsiet šeit atgriezties arī pēc ekskursijas, paskatīties tuvāk tieši tos mehānismus, jo ļoti interesanti. Es, piemēram, pie tās mašīnas stāvot sapratu, kā viņas darbojas. Te man šķiet nebija tā pagad. Šitai mašīnai. Nospiest vajag kaut ko. Nē, iekšpus, diemžēl, tur ir atsevišķas darbstacijas. Kur var paskatīties iekšpus? Nē, kur ir? Skatīt. Pašai mašīnai paskatīties droši. Tiesi uz potestiem kāds nevajadzētu skārts, kas ir plāsīnē. Harli, kur kādus?